Tas sasvīdus šis cilvēki. Domē! Ko neatsūtīt? Neatsūtīt, Tomiņš neko nenājauš. Tomiņš neko nenājauš. Armand, Anna tikko atsūtīja īziņu, ka Tomiņš neko nenājauš. Jā, tā ir. Neko dzeram līdz rītā. Tomiņš neko nenājauš. Tomiņš neko nenājauš. Tomiņš neko nenājauš. Tas labi. Jā. Anna atsūtīja īziņu, ka Tomiņš neko nenājauš. Piedod, Anā. Zaram līdz rītam. Pasaka, ko Tomiņam novēlējam dzimšanas dienā. Viss? Tā vajag novēlējumu Tomiņam dzimšanas dienā pateikt. Kaut kādu lietiņu arī var novēlēt, piemēram, jaunu ledusskapi. Mēs tikko ar Armandu uzzinājām, ka viņam 23 paliek. Ko mēs tā kā pieredzējuši vīrieši? Četras gadus kā lietiņas. Jā, labi. Tā kā mēs paši esam pieredzējuši. Labi. Bet pirmais, kļūt par naudīgu pēdējiem. Pozitīvas emocijas citiem, un tad caur elektroniku atnāks atcerēt. Bet pats galvenais ir kļūt par naudīgu tēviņu. Vismaz mēģināt. Paldies. Kā mēs vēl pajautāsim novēlējumu? Ko jūs novēlat Tomiņam dzimšanas dienā? Gaili. Milzīgi gaili. Ko jūs novēlat Tomiņam dzimšanas dienā? Bučiņā. Daudz plaģā. Es novēlu nākamā dzimšanas dienā. Paldies. Edi, ko tu novēlat Tomiņam dzimšanas dienā? Es vēl vienmēr saule smaiga un es tūrāju. Anna gaida. iPhones gaida. Jā, Anna gaida. Es tur jaunākais iPhones. Ko jūs novēlat Tomiņam dzimšanas dienā? Visu to labāko. Visu labu? Jā. Es tur iPhone. Labi. Ko jūs novēlat Tomiņam dzimšanas dienā?
panākumus viņa mākslā. Paldies panākumu Tomiņam. Tu varbūt vēl kaut ko vēlies novēlēt Tomiņam? Sapņu džeku. Sapņu džeku? Jā. Labi, paldies. Turp. Ko jūs novēlat Tomiņam dzimšanas dienā? Daudz laimes. Daudz laimes. Un ko vēl jūs novēlat? Priecīgu prātu. Priecīgu prātu. Pasaules slavu. Pasaules slavu. Paldies. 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 Ko jūs novēlat Tomiņam dzimšanas dienā? Aņu Tomiņš. Labākais puisis vispār. Turies Tomiņ. Daudz veselības. Paldies. Tomiņš saka jums paldies. Ko jūs novēlat Tomiņam dzimšanas dienā? Var arī jaunu leduskapi novēlēt. Jā, jaunu leduskapi un traukus. Traukus, kondicionieri. Kondicionieri, pēc tam arī to sievietes nomadāt. Zepter katlu. Zepter, un apkopēju? Jā, protams, tas jāsavāt. Jā, paldies, paldies. Ko jūs novēlat Tomiņam dzimšanas dienā? Lai viņam nākamgad ir labākā supergrupā Latvijā, kā piedalās reizes un tādā grāk. Labi, un jūs? Nu, es teikšu tādu divišķu dzirksti, radošu. Tas bija lāds. Nu, man ir mīļa kursmiedrā, un viņa, tu saproti. Bet jebkurā gadījumā, nu... Nevēl skatu uz laiku garumā. Šī ir... Mīlestība, protams. Tā? Jā, jā. Dievs mans liesadirgs. Jā, Dievs mans liesadirgs. Labi. Urā, man liekas mums spār jā. Jā, paldies. Es vēl pie puišiem aiziešu. Nav vēl? Nav vēl laiks? Jā. Nav vēl laiks. Labi. Ko jūs novēlat Tomiņam dzimšanas dienā? Es nevaru nofilmēt, bet viņš dzirdēs. Jā, tik audio? Nē, es filmēju, bet teip tumšs. Kaut ko novēlēt, kaut kādas mantas, varbūt dārgas vai kaut ko tādu. Dārgas mantas! Pagaidi, Un kaut ko tādu! Pagaidi, mani. Es domāju, kad... kad vi... Ka? Es domāju, ka? Tom, tu visu dzīvi esi pelnījis kaut ko labu. Nu, tā sanāk. Piemēram, kaķēnus, kuķēnus. Jā, kaķēnu bildes internetā. Nē. Viņš ir pelnījis. Kaķēnu bildes internetā, kur izgriezt kaķēnus. Es varētu novēlēt Tomam beidzot iepazīties ar mani. Jā, jā mēs tā novēlām iepazīties ar jauniem labi, draugiem. Labi, mēs neko laikam labu nepateicām, bet tas... Nē, viss nekās... labi. Beidz visu savu vērtību. Jā, visu labu. Tā, kurš vēl nav novēlējis kaut ko? Ronči, ko tu novēli vēl? Ko tu vēl novēli Tomiņam? Jā, novēli kaut kas. Jā, kaut kādu mantu var arī novēlēt. Daudz laimes dzimšanas dienā. Paldies. Paldies. Marčik, vēl kaut ko? Naudas daudz. Naudiņas. Tiešām, Tomiņ. Nu, vismaz 100 miljonu. Paldies. Paldies. Visu laikam ir novēlējuši kaut ko... Nē, reku, skaidri neko nav novēlējuši Tomiņam. Ko tu no... Es nevaru nofilmēt, tu vari ierunāt. Ko tu novēli Tomiņam dzimšanas dienā? Visu! Visu. Paldies. Jā? Sveiki, ko jūs labi atceraties par Tomiņu? Atceros par Tomiņu. Ko tu labi? Dzīvējām upīžu pasāžām, es atceros, kā mēs taisījām kopējus skaņdarbus pa naktīm, jā. Un arī pliki skraidījām pa dzīvokli.
Tā kā to, ja Tomiņa tajā... Bildītē var redzēt, jā. Tu esi labi. Paldies. Daudz ko atceros. Labi, lai... Ko jūs atceraties no Tomiņa dzīves tādu labu? Nu, mēs ar Tomiņu medzām šeit pa vakariem iedzēt tāliņus tur. Jā. Tas ir jūs jaukie mirkļi. Tur jā. Bija pilni ar mīlestību, draudzību. Jā, viens otram, viens otram uzzanam, ko dari, iedzeram maliņu. Tā arī vakars beidzās. Paldies. Nav tas, tas skats neatmaksājās, nu tā kā neatmaksājās, ja tas pārmaksājās. Ko jūs atceraties tādas kopīgās atmiņas ar Tomiņu, ko jūs tādu mīļu darījāt kopā? Es nezinu. Tad jauki pasēžam vienmēr šeit. Jā. Vienmēr mēs jauki parunājam. Sliepcijas Tomam. Jā. Savam indīgām frāzi. Bet tu vari atvainoties tagad. Man liekas, viņam patīk. Labi, un ko jūs varētu, es jūs abus tagad varu ieķert šajā kadrā, ja? Ko jūs kopā ar Tomiņu darījāt? Nu tādu ļoti mīļu. Bijām vienās kāzās. Ah, jā! Ah, viņa jā, kāzās! Jā, jums patika kāzas, ja? Jā. Jā. Es švedējos. Ah, jūs švedējot. Es neatceros, biju piedzēvusies kāzās. Labi. Jā, paldies. Ko, man prasīs, kā man patika kāzās, nebija kāzās. Ko jūs darījāt? Kāds ir spilgtākās atmiņas ar Tomiņu kopā pavadītajā laikā? Kāds brīdis kopīgais jūsu? Nu, to mēs iekamies, mums bija mums tādā radošā kopdzīvē, kas ir pa laikam uzplaiksnī, noplūkna kā uzplaiksnī. Kā mūžgārā, mūžgārā, sasem mūžgārā. To viņš jau ir klāt? Tur jau nogāja. Ir pārši, jā. Tagad jāsargīt. Uzsauciet. Panika! Panika, panika, mūsu gārā. Vada mārā gaisma, mūsu gārā. Uzsauciet tos, kas pīpē. Aizslēdzēt durvi. Nekādas sarunas, nekādas sarunas. Es gribu Nekādas ar... Čurāšanas. Sinķi. Tie, kas pīpē, vienkārši slēp seju. Kas ir cik tālu? Kur mans kopčiks palika? 10 minūtes. Un tad jau vēl Labi, mēs ejam gaidīt Tomiņu, slēdzam ārā gaismu. Paldies, Tomiņ. Gāzi. Bučiņas Tomiņa dzimšanas dienā tev...